Pie mākslas centra NOAS, gaidot simtgadnieci Viju Vētru, nāk prātā dažādas domas. Tas ir neticami būt tik enerģiskai un radošai simt gadu vecumā, kā viņi visu pagūst – dejot, iestudēt dejas un arī dzen zīmēt. Par godu jubilērai mākslas centra NOAS kuģa korpus iepakots palielinātu Vijas Vētras zīmējumu fragmentu tērpā. Mākslinieces šeit jau pagūs novadīt radošās darbnīcas ģimenēm ar bērniem, izmantojot dažādas iepakojuma materiālus, un tagad tiek atklāta viņas zīmējuma izstāde. Visas mākslas sadodās rokās, un tā dažādība jau ir tikai tai materiālā, ko lieto, ja grib kaut ko izteikt. Tad jau to var izteikt visādi, to pašu domu kaut vai. Vai nu dejā, jeb gleznā, jeb muzikā. Vai ne, tā doma jau ir tā galvenā. Leģendārā ASV dzīvojošā latviešu izcelsmes dejotāja, horeogrāfe un mākslinieca savu zīmēto eņģeļu un gariņu pasauli veido no dažādiem iepakojuma materiāliem. Daļa no tiem ielimināta rūlī un atvesti no Ņujorkas, bet citi veidoti šeit pat uz vietas. Vija Vētra ir pārliecināta, ka šajos darbos iemiesojas harmonija un saticība. Visus viņas mākslas darbus caurstrāvo gaišas skumjas un lielas pilsētas iedzīvotāja vientulība. Nu, man mājās Ņujorkā ir pie sienas mana ģimene, es viņu sauc par savu ģimeni, un esmu veidojis no šitādiem šķīvīšiem, ja papīriem, ko nu es atradu, savu ģimeni. Tā ir man ģimene, jo es esmu ļoti vientuļa, dzīvoju ļoti vientuļa un viena. Nu, tad man vajag tomēr kaut kādu sabiedrību. Ja. Mākslinieces spēja spēlēties aizrautīgi kā bērnam, iedvesmo gan izstādes organizators, gan skatītājs. Vērtīgākais ir tas tīrais radošums, ko arī uzsver horeogrāfi un taiskaitā laikmetīgās dejas horeogrāfi, kas Vijai ir raksturīgs. Tātad viņa var brīvi, tieši kā viņa saka, spēlējoties kā bērns, izspēlēt to visu, gan horeogrāfiju, gan arī tātad jaunu darbu radīšanu. Spēja redzēt pasauli un lietas tajā caur bērnu acīm ir ne tikai talants, bet tā ir arī spēja. Un man liekas, šī izstāde tieši ļoti labi to parāda, ka to var jebkurš izdarīt, bet ir jāmāk redzēt. Rotaļība, nepiespiestība, vienkārši būt un radīt un tā brīvība un patiesībā arī tie iepakojumi, neuzliek to spiedienu, ka jābūt kaut kam lielam, ģeniālam un, es nezinu, tagad 2x2 metri audekls, ka var izpausties arī mazākā formātā. Vijas Vētras iedvesmot radošu pasaules uztveri un spējas to izpaust tik vienam vēlot. Anete Lesīte, Normunds Paulauskas, Latvijas televīzija.